Daugavpils dzīvokļu komunālās saimniecības uzņēmums pastāvīgi uzrauga dzīvojamo māju tehnisko stāvokli, veicot nepieciešamos uzlabojumus saviem spēkiem vai piesaistot atbilstošu pakalpojumu sniedzējus. Viens no aktuālajiem darba virzieniem ir kāpņu telpu remonti. Sīkus kosmētiskos darbus DZKSU veic saviem spēkiem, bet kapitālajiem remontiem piesaista privātfirmas, kas vinnēja iepirkumos. 2020. Gadā kapitālais kāpņu telpu remonts veikts 7 mājām, kas atrodas DZKSU apsaimniekošanā. Darbu izmaksas bija atkarīgas no remontējamo kāpņu telpu platības. Apmaksu veica dzīvokļu īpašnieki no dzīvojamās mājas apsaimniekošanas līdzekļiem vai no uzkrājuma fonda. DZKSU norāda, ka daudzu dzīvojamo māju kāpņu telpas atrodas nelabākajā stāvoklī, taču svarīgi ir pareizi noteikt prioritātes. Piemēram, ja mājā tiek jumts, caurules atrodas avārijas stāvoklī, ir uzstādīti vecie koka logi, vispirms vajadzētu novērst šīs problēmas, nevis tērēt līdzekļus kāpņu telpu kapitālajam remontam. Pretējā gadījumā viss paveiktais darbs acumirklī var kļūt veltīgs tekošo cauruļu vai jumta dēļ. Ja vēlaties pieteikt kāpņu telpu kapitālo remontu, vispirms ir jāuzraksta DZKSU iesniegums ar lūgumu veikt šos darbus. To var izdarīt tik viens dzīvokļu īpašnieks. Vēlāk, balstoties uz iesniegumu, tiks veikti tālāki pasākumi, lai īstenotu projektu. DZKSU speciālisti individuāli izskatīs katru gadījumu un piedāvās labāko risinājumu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.